Labdien! Mani sauc Diāna Kaija, un es esmu autore un ilustrātore grāmatiņai Hugo meklē sapnīti. Tas ir stāsts par mazo apsīti vārdā Hugo, kurš nekādi nevar aizmigt. Viņam nenāk neviens sapnīts, un tāpēc viņš dodas prasīt visiem saviem draugiem, par ko sapņo viņi. Vasara ir izcils laiks, lai atrastu kādu skaistu vietu, kurā pasapņot. Tāpēc aicinu arī tevi. Piedalies lasīšanas stafetē 2022 arī tu!